Re, viss ēters ir te! Labrīt, Ilze! Labrīt, Ilze! Labrīt! Jau vairāk kā mēnesi Ukrainā turpinās karš ar ziedojumiem, dažādiem atbalsta pasākumiem. Gan Latvijā, gan citvieta palīdz bēgļiem, uzmundrina viņus. Un sarūpējuši arī palīdzību apvienība pilsēta cilvēkiem. Un ar vienu no šīs apvienības pārstāvjiem, Kārli Krēķi, arī šorīt aprunāšos. Bet vispirms jau gribu jautāt, kāds ir jūsu pārdoms par Krievijas uzsākto karadarbību Ukrainā? Nu jā, tad, protams, ka tas bija liels tāds šoks arī man tāpat kā daudziem Latvijā, un man ir arī daudz draugu Ukrainā, tā kā, nu, pirmā lieta bija reiz zvanīja viņiem, kā iet un kas notiek. Nu, pilnīgi nepieņemama situācija, protams. Jūsu apvienībā ir vairāk kā 100 biedru, un arī jūs esat iecerējuši palīdzību Ukrainas bēgļiem. Kāda tā būs? Jā, tad mēs aicinām cilvēkus ziedot savus velosipēdus līdz 31. martam. Mēs šos velosipēdus savadam kārtībā, salabojam un tad attiecīgi atdodam cilvēkiem. Cik atsaucīgi ir Latvijas iedzīvotāji ziedojot savus velosipēdus vai to detaļus un varbūt kādā stāvoklī jūs saņemat šos te velosipēdus? Nu, man personīgi tas bija tā necerēta, ka tiešām cilvēki ved velosipēdus un tagad ir pat ap 70 velosipēdiem. Liela daļa ir labā stāvoklī, kur ir minimāli kaut kas jāpielabo. Nu, tad, protams, tādi, kur vairāk kaut kas jāpadara, un neliela daļa, nu, tad detaļām tur var paņemt kaut ko no tiem arī. Cik daudz bēgļiem šobrīd jūs jau esat sarūpējuši palīdzību, un varbūt kā vēl varētu palīdzēt, lai šis te skaits būtu arvien lielāks? Nu, pat labi ir tā, ka gatavi ir kādi riteņi 25, es teiktu, ko mēs varētu šondēļ jau atdot, un tad turpināsim remontēt un dot arī tālāk. Kas būtu vajadzīgs pat labam ir tas, kad bērnu sēdeklīši, jo daudz ir bērniem, un tad lai varētu bērnus vadāt, nu, bērnu ķiveres, kaut kādas lukturīšas, saslēdzējas, tādas, nu, papildus lietas tagad mums nodrēt, jā. Un, ja iedala ir dažādas kategorijas riteņi, gan sieviešu, gan vīriešu, bērnu, jūs pieminējāt arī aksesuārus, vai ir arī kāds šis te sadalījums, ko jūs manat, ko jums varbūt vairāk ziedo, un varbūt, nu, kas ir tas, kas šobrīd būtu nepieciešams tieši vairāk Ukrainas bēgļiem? Nu, mums ir to, ko mēs arī redzam Rīgas ielās, ja, tad cilvēki brauc ar pilsētas velosipēdiem pamatā, kas arī ir pilsētā ērtāki, un, nu, tad, protams, arī tad tie vairāk arī noderēs, ja, jo tie nav domāt sacensībām tik daudz būt kaut kur mežos vai kaut kādam šoseis braukšanām, ja? Bet pagadās arī par kādam tādam. Cik ilgi plānojat šo te akciju turpināt? Nu, tad līdz 31. marta mēs aicinām cilvēkus tos velo vest pie mums. Tos visus kontaktus var atrast arī mūsu Facebook lapā Pilsēta cilvēkiem LV, tā kā droši sazināties. Un šobrīd tātad jums ir gatavi riteņa atdošanai skaita ziņā ap 20? Ap 20, bet šodien mēs vēl turpināsim remontēt, jā, un arī vēl rītdien, jo mums ir atdošana gan šodien, gan ceturtdien. Tā kā es domāju, kādus 40 atdosim šodien. Un kādas ir prognozes, cik kopumā varētu ziedot Ukrainas bēgļi? Nu, es domāju, stipri pāris simtam, tur nāks vēl klāt un cilvēki ved, daudzi uzzina, un es pats vēl iedošu savus arī dažus, jā, tā kā, nu, jā. Paldies par šo te iniciatīvu un vēl var paspēt ziedot gan velosipēdus, gan, kā jūs arī minējāt, dažādas aksesuārus, gan sēdeklīši, ķiveris, dažādas lietas, kas ir nepieciešams velosipēdam. Jā, dibdapu skreiditeņu.